Re, viss ēters ir te! Pēc tikšanās ar valdības pārstāvjiem pedagogu arotbiedrība šovakar sasaukusi arotbiedrības padomes ārkārtas sēdi, lai lemtu par to, vai politiķu piedāvātie kompromisi un līdz ar to atsacīšanās no beztermiņa streika vēl ir iespējama. Valdības skolotājiem piedāvā pārēju uz 40 darba stundu nedēļu ar 1200 eiro lielu algu par likmi. Tas pēc ministras teiktā nozīmētu 30% lielu algas pieaugumu, stāsta Vitāna Strate. Izglītības ministre kopā ar citiem valdības pārstāvjiem piedāvā sabalansēt darba slodzes vispirms vispārējās izglītības iestāžu pamatu un vidējās izglītības pedagogiem, kas nozīmētu 40 darba stundu nedēļu, apmaksājot arī to laiku katram skolotājam, ko viņš velta gatavojoties mācību stundām un labojot skolēnu kontroldarbus. Faktiski skolotāji strādātu tikpat daudz, cik pašreiz, bet saņemtu vairāk. Mēneša alga par likmi būtu 1200 eiro. Mūsuprāt, šis risinājums pēc būtības ļoti atslogo šobrīd gan pedagogu pārslodzi, gan risina jautājums par darba slodzes sabalansēšanu, gan ir mērķtiecīgi vērsts uz to, lai katram vienam skolēnam būtu motivēts labi atalgots, taisnīgi atalgots skolotājs. Kopā piedāvāto kompromisu izpildīšanai vajadzīgi aptuveni 60 miljonu eiro. Algu kāpuma grafiku tālākiem gadiem pašlaik pieņemt nesola. Tikai šorīt tika pēdējie skaiti precizēti Finanšu ministrijā. Tur papildus no manas puses nav tāda papildus uzstādījuma. Tas mērķis ir, ka mēs varam valdību un arotbiedrību atrast kompromisu, kas ļauj visam attīstīties uz priekšu. Un, protams, es domāju, neviens nav interesēts mācību procesu pārtraukšanai kā pašmērķi. Un cerams, ka mēs varēsim šādu kompromisu līdz galvam rast. Uzklausot piedāvājumu, arotbiedrība lēmusi šovakar sasaukt ārkārtas padomes sēdi, lai vienotos kompromisus pieņemt vai nē. Streikot gatavi arī bērnu dārzu pedagogi, profesionālo skolu mācību spēki, augstskolu darbinieki, kuriem pat labam neko nesola. Nevaru šobrīd pateikt, kad jā, mēs nestreikosim, jo mums ir piedāvāti 56 miljoni, tik vienkārši tas viss nav. Jā, tik vienkārši tas viss nav, un tāpēc tas būs kopīgs lēmums, kopīga izšķiršanās. Ministrijas izstrādātajā piedāvājumā nav iekļautas 5 nozīmīgas pedagogu grupas, kurām nav nekāda piedāvājuma ne darba samaksā, ne darba slodzē. Lai informētu par padomes lēmumu, arotbiedrības vadība ar ministru prezidentu un valdības pārstāvjiem tiksies vēlreiz rīt. Vitāna Strate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija. Un arotbiedrības ārkārtas sēde ir noslēgusies, lai uzzinātu, kas tajā nolemts, esam sazinājušies ar Līzda vadītāju Ingu Vanagu. Labvakar! Labvakar! Vai arotbiedrība ir gatava pieņemt valdības piedāvājumu? Arotbiedrības padome lēma, ka mums ir svarīgi visi pedagogi un sabalansēt slodze visiem tātad pedagogiem, neignorējot ne pirmskolas pedagogus, ne profesionālās ievirzes kultūras nozarē sportā, ne profesionālās izglītības iestāžu, ne interešu izglītību un arī, protams, ne speciālās izglītības iestāžu pedagogus. Un tamdēļ mēs tomēr lūksim valdības pārstāvis rast iespēju vēl nodrošināt papildus finansējumu šīm pedagogu grupām, jo arī viņa darba slodze ir nesamērīga un viņa loma ir ļoti būtiska. Un, nu, jā, mēs ceram, ka tomēr būs šie kompromisi, ja, un netiks pieļaut arī šāda nevienlīdzīga attieksme, un arī tādā veidā tiks novērsti ļoti, ļoti būtiski riski, lai neaizplūst pedagogi no citām šīm izglītības jomām uz vispārējo vidējo izglītību, un tad var teikt, ka ir apdraudēta ikviena, ja cita joma, pirmskolas, profesionālās izglītības iestādes, un tas nebūtu pieļaujami. Jūs sacījāt, ka lūksiet daļēji slodzi izlīdzināt arī citiem pedagogiem šīm grupām, kuras jūs nosaucāt, uz kuriem šā brīža valdības piedāvājums neatiecas. Ko nozīmē daļēji, es nezinu, procentos, absolūtos skaitļos, kāds ir tas kompromiss, uz ko jūs būtu gatavi iet? Jā, tātad
strādājot jau darba grupā ar ministriju par slodžu sabalansēšanu darba samaksu, tika apspriests arī tas optimālais slodzes modelis, un mēs padomē izvērtējām katru šo pedagoga grupu atsevišķi, un mēs rītdien informēsim par tādu vidusceļu, kur mēs redzam, kad saprotot, kad mums jau tiek piedāvāts šis finansējums, bet tajā pašā laikā mēs nepretendēsim uz kaut uz tādiem risinājumiem, kas radītu vēl skaitliski tūkstošiem vakances, tad tad šis piedāvājums no mūsu puses ir ļoti izvērtēts, un mēs uzskatām, ka ļoti samērīgs. Piemēram, pirmskolas pedagogiem lūgt šo darba slodzi veidot tā, ka viņam ir 32 stundas kontaktā ar bērniem un 8 stundas citiem pienākumiem, vai piemēram arī interešu izglītībā profesionālajā ievirzē, lai viņiem ir vairāk arī stundas slodzē citiem pienākumiem, nevis kā tagad 2 stundas nedēļā visiem citiem pienākumiem, kas nav reāli, tur nepietiek tā laika, un tā tad, bet kā es minēju, apturot pilnīgi visas pedagogu grupas ieslodžu ziņā, un mēs arī lūksim rītdien tomēr vēlreiz rast iespēju premjeram rocināt valdībā lemt par to, lai nākamajai valdībai tomēr ir šis uzdevums pārmantojums par darbas samaksas paaugstināšanas grafiku izstrādi. Bet tā tad streiks, kas varētu sākties nākam pirmdien, nav atsaukts? Nē, nekādā gadījumā mums ir svarīgi valdības lēmumi, mutiskiem solījumiem dokumentu projektiem, kas nav nekur vēl apstiprināti, tikai ideju līmenī un šodien mums ir iedoti, mēs nevaram paļauties, diemžēl šī uzticības latiņa mums ir pagrauta tikai konkrēti precīzi lēmumi. Paldies jums par sarunu, tā bija Inga Vanaga, pedagogu arotbiedrības vadītāja.